Kur mēs vispār gribam spēlēt? Rīgā, es domāju, konkurēt ar VF. Mēs negribam zeļu te patās, visi nosmeļ tos skatītājus. Tur Buļs ir ieskrējis ar mārketingu, VF ir arī kaut kāda savu vēsturi. Negribam mēs Rīgā. Kas ir tās pilsētas vispār, kur mēs vēl varam pastīties apkārt? Es teikšu tā, ka es, ko redzu pēc tās pašvaldību potenciāli ieguldījumu, ko varētu iedot, tas ir Salaspils, Ādaži, Jelgava. Jūrmala? Ādaži īstenībā, kuros tur 90. bija Ādaži, kā viņi tur sauc. Metropola, ne? Ādaži, kaut kādi, kā viņiem bija? Bija Ādaži Metropola. Ādaži Metropola bija. Metropola bija Talsos sākumā, vai ne? Bija Talsos. Jā, es saku tās 4 pilsētas, arī Jūrmala, jā. Ādaži man patīk patiesībā, tāda, pierīga, netālu turīga. Nē, idejas, ka vajadzētu skatīties, kur ir sporta skola. Varbūt tad no A grupas kaut kā džeku var paņemt. Nē, arī Jūrmala, ja taisīt Jūrmala, tur arī Karlsons. Jūrmala, ja bija. Ir kaut kāda vietēja, Jūris Vītols. Jūrmala patiesībā potenciāli. Jūrmala varētu būt. Tur ir spēlēt arī vietēji, ko var paņemt, jo Salaspils šobrīd māc, ka nav īsti vēl izaudzināti. Ādažiem Vāvers. Amerikas. Mums ir Jūrmala, mums ir Ādaži, kas mums vēl ir? Bet ir manuprāt, jātais Pierīgā, lai tev tas arī, Māru vēl. Mārupēļ ir laba sporta skola. Bet Mārupēļ nav šobrīd infrastruktūra, lai tu varētu... Jā, Mārupēļ kaut kā bišķi tā kā saistās. Tā kā Rīga vairāk. Bet kā viņiem laba sporta skola ir, kad arī būtu tie jaunieši, kā tie skatītāji nāk. Kaut kāda piramīda jau tur ir kaut kāda, taisnība. Treneru korpus arī tur spēlēt, gan tur īsti nav, kur tas gan ir fakts laikam. Arī Ādažos, man liekas, nav varbūt šobrīd. Mums būs pirmais klubs ar savu halu vispār. Es domāju, ka Jūrmala tad paliekam tā reāli, jo tur ir zāle. Man patīk kā Ādaži un Jūrmala, bet Jūrmala tomēr arī kurorta pilsēta beigās. Lielu budžetu, es domāju, arī Salaspils zāle, man liekas, varētu atbilst. Cik tur ir skatītāji? Tur diezgan padaudz ir. Tur diezgan liela tā. Arī galos var piepirkt klāt kaut ko tribīnas, jo tur ir diezgan plaša tā zāle. Bet es piedāvātu iet ar Jūrmalu, jo tur pavisam nesen salīdzinoši ir bijis arī Latvijas-Igaunijas līgas basketbols un arī ar panākumiem, principā. Tas būtu mans variants. Es saku, arī vietējais spēlētāji daudz pietiekami. Žagaru noteikti nedabūs, bet Vītolu un Karlsonu Strautiņš. Strautiņš, jā. Tad arī kā paņemt. Uz vecumdienām Strautiņš jātais Jūrmalā, tad, kad Strautiņš sāks iet uz leju, tad jātais Jūrmalā. Par Jūrmalu mēs esam vienojušies, tad vieta ir Jūrmala. Par spēlētājiem atgriežamies. Kas tur ir tas budžets? Mēs saprotam, ka tas ir tas lielākais budžetā tā pozīcija, ar ko mēs tur rēķinamies. Kas ir dzirdēts Kristiāna kuloāros? Ko tu dzirdi? Ko Vefs Gatim nesot klāt šodien? Kas ir tas? Ir pusi no viņa budžeta viņa tērē vai vairāk? Kā pusi? Es domāju, no kopējā. Nē, es domāju, ka mazāk. Tas ir, es domāju, šobrīd tikai neto. Tad, laikam... Neto mēs, apmēram trešdaļu, spēlētājiem. Trešdaļu spēlētāju algās. Mēnesī. 30-35 mēnesī. Vairāk? Vairāk? Okay. Krietni vairāk. Pirms sezonas mums bija, mēs reiķinājāmies apmēram 40. Šobrīd ir vairāk. 50? Nav 50, man šķiet, bet ir vairāk nekā... sezonas sākumā. Bet, ja VFam ir vairāk, tad mēs varam arī iet varbūt uz to 30, mēģināt iekļauties mēnesī pēc nodokļiem. Kas ir tīri spēlētājiem neto. Izklausās, ok, labi. Ja tu vēl pieslēdz kādu augstskolu, tad stipendiju, bet budžetu vieties pēc augstskolā. Mums ir jāatvēdzējās, ja mēs gribam tajās medaļās tikt. Šī ir pozīcija, kur mēs taupīt nevaram. Bet saprot, ja 30 ir tas kopējais budžets, un ja mēs domājam Aigaru Šķēlu, tad viņš apēst 30% no tiem 30. Tāpēc es Armānu pieminēju, ka Armāns būtu gatavs. Tad pārējiem visiem būtu jāspēlē pa 1000. Es vienkārši domāju, kurš... Pa 1000, cik tur sanāk 2000. Ko mēs vienkārši vispār varētu dabūt kā tādu kluba seju. Tas ir būtiski. Raudzījos uz tādiem, kas ir šobrīd ārzemēs un kas varētu būt tādi pāris tuvākie, kas ir zināmi, kas varētu atgriezties. Jo, piemēram, ja mēs taisītu šobrīd Kandavā komandu, es domāju, ka vienalga kādu naudu Kristaps piedāvāt, visticamāk, Ķilps nenākt atpakaļ. Varbūt nevar zināt, bet, ja būtu, piemēram, 30... Pēc sezonu, protams, ka nē. Pirms tam, ja būtu iespēja tāda, pirms Liepājas, tad savādāk, bet ne jau tagad.
Bet, es nezinu, kāds Vāveram reāli plāns ir, bet Ādaži ir ļoti spēcīga pašvaldība. Vāvers ir vietējais, tur arī pietiekami daudz ir tādi jaunie, kas tā nāk ārā. Tā ir vieta, kur var to darīt. Un arī tas, ka tie jaunie, kas būtu tie vietēji, protams, tie būtu visticamāk bez maksas, tie būtu ar iespēju. Un te arī 2-3 ārzemnieki būtu jāņem, ka es nezinu, cik ārzemnieki šobrīd maksā. Jo arī, es zinu, ka uz LBL2 viņi tik daudz pa brīvi gatavi spēlēt, viņi tik sūta Instagramos ziņas, ka viņi gatavi. Viņi jau reāli ir gatavi spēlēt, vai jums tādi vajadzīgi lielākoties, ka nē? Man ir vēl viens variants, ko mēs varētu sākt. Ir kaut kur dzirdēts kuluāros, ka viņš gribētu atgriezties Latvijā, un mēs viņam maksātu zem tirgus vērtības. Tas varētu būt Mareks Meijeris pa 6-7 mēnesī. Nezinu, vai viņš piekrist, bet vienkārši zinot to, ka viņam ir kaut kāda interese potenciāli atgriezties mājās, iespējams, viņš varētu izskatīt kaut ko tādu. Un tas arī būtu tāda mūsu komandas seja un komandas zīmols, kurš gan visticamāk visvairāk asociējās cilvēkiem ar VF, bet no Latvijas klubiem. Bet tas būtu, manuprāt, spēlētājs, kuram arī šogad 35 paliek. Viņš tik un tā ir ļoti augsts līmenis un ļoti jaudīgs. Labi. Par kopējo spēlētāju interesi un vēlmi spēlēt vispār Latvijā, pirms mēs atgriežamies atkal pie naudām. Kas ir tas, ar ko vēl Latvijas klubi spēja pārdot sevi un teikt, tu atbrauc pie mums, kas ir tie ieguvumi galvenais spēlējot Latvijas līgā un kādā Latvijas klubā, kādam ārzemniekam, piemēram?